logu skatu politika. Attiecībā ar pilsētas plānošanu lielāka uzmanība būtu jāpievērš tam, kādu skatu gūtu nama iedzīvotāji no saviem logiem. Šī politika gan neattieksies uz pirmajiem diviem stāviem, bet gan tikai uz skatu no augstāk esošajiem stāviem. Logu skatu politikas mērķis ir novērst neizdevušos pilsētas plānojumus, kā pa piemēru Zolitūdē. Sevišķi spilgts trūkums šim plānojumam no logu skatu perspektīvas ir tās caur abu masīvu vidu ejošās ielas, kuras no abām pusēm ir apbūvētas ar augstceltnēm. Tā problēma gan rodas arī citās vietās Zolitūdē, kuras attēlā ir marķētas sarkanā krāsā. Tas ir vienkārši slikts plānojums. Ja pat no 9. Stāva loga nepaveras skaists skats, bet gan vienkārši samērā tuvu esoša māju siena. Tas nav labi, ka izteiktā tuvuma dēļ no pretējās mājas tās iemītniekiem ir labi redzams, kas notiek istabā, ja nav aizvilkti aizskari. No loga paveras nevis plaša un skaista panorāma, bet gan neizbēgams skats uz pretīm esošu māju. Nākotnē Latvijā dzīvojamos rajonus vajadzētu plānot labāk sistemātiski, atsakoties no augstu māju izvietošanas paralēli tuvu vienu otrai. Šādu ierobežojumu pat vajadzētu ierakstīt likumā. Dzīvojamos rajonus vajag plānot ar nopietnu domāšanu par skaista panorāmas skata veidošanu no augstceltņu logiem. Tas automātiski novad pie netik blīvas apbūves ar augstceltnēm, kurām pa starp ir dāsnāk izvietoti stāvlaukumi, parki, rotaļu laukumi, savrūpmājas un citādas neliela augstuma minimāli skatu aizsadzošas celtnes. Tai pašā Zolitūdē ir redzama nevajadzīga saspiešanās, kas ir saistīta ar stāvlaukumu trūkumu pie pašas mājas ieejas, kamēr starp abiem masīviem atrodas milzīgs stāvlaukums.